labrīt, labdien, labvakars, kas skatīsies šo atkārtojumā. Nu ko, es uzreiz ķeršos klāt pie share the screen, ķersimies klāt pie tēmas, lai nevilktu visu to pasākumu garumā. Jūs man dodiet ziņu, vai jūs redzat, vai viss ir kārtībā. Jūs redzat? Jā, redzat? Viss ir ok, super, jā, ok, kruti. Galvenais rādiet, jo es jūs redzu, man patīk, es vismaz jūs varu redzēt nedaudz, es jūs pastumšu uz leju, nedaudz tādā vējā. Kāds varbūt zina, kas tas ir vispār tirgi, prospektu saraksts? Kurš tad ir dzirdējis vārdu, vai tev ir 100 cilvēku saraksts? Ko? Es ticu, ka... Es ticu, ka jūs, kad dzirdat īpaši esošie, tie, kas jau ir doterā, kad kāds viņiem pajautā, vai tev ir savas cilvēku saraksts, viņiem gribās iebāzt galvu kaut kur. Jo tas, nu tā kā saraksts ir, bet ko darīt ar to sarakstu, vai tas saraksts nav izpildīts, nu kāda vispār ir tam jēga tam tai sarakstam, jā? Tātad šodien mēs tam iziesim cauri. Un šodien jums būs arī mājasdarbs. Es īstenībā nezinu, kā es tiksiet šajā nedēļā galā ar mājasdarbiem, jo mums būs daudz mājasdarbu šajā nedēļā. Tas nozīmē, mums varbūt ir jāskatās, kā varbūt savādāk nākamo nedēļu, lai jūs varat tikt galā ar visu to, kas jums jau būs iedots. Bet, jā, tātad droši rakstiet plusiņus vai mīnusiņus čatā, kuram ir saraksts izveidots, kuram nav, vai arī, ja jūs nesaprotat vispār, kas tas tāds ir, jums viņš ir bijis izveidots, bet jums ir iebjās vispār dzirdēt, kad jūs pasakat 100, vai jums pasaka 100 vai 150 vai vēl kaut kas. Droši lieciet, lai es redzu, jo es zinu, kā tas ir, un es arī zinu, kā tas ir, ka cilvēkam nav saprašana, ko viņam iesākt ar to 100 cilvēku sarakstu. Jo man pašai ir bijusi saikne ar to, ka man cilvēks saka, man vēl čut, bišķiņ pietrūkst līdz 100 cilvēku sarakstam, jo cilvēks domā, ka tas ir viņa uzdevums vienkārši izveidot 100 cilvēku sarakstu un viss neko to nedarīt. Ja? Tā, man nespiežās. Atversim vēl visu kaut ko citu. Ok, tātad, kas vispār tad ir tavs saraksts? Sāksim pavisam no pašiem pirmsākumiem. Tātad, tavs saraksts ir tavs biznesa inventors. Jā, nu tā kā, lai tu saprast, ar ko tu var sākumā strādāt. Ja nav saraksts, patiesībā nav biznesa. Pat ja tev liekas, ka tev viss ir galvā, ja tev nav acu priekšā, tad tas īsti neeksistē. Tas nav. Tas ir tāpat kā es, pieņemsim, esmu liels sapņotāja, es eju gulēt un es izdomāju sev tādus Napoleona plānus nākamajam rītam, kad es to pēc tam pati nevaru panest. Ja, un šeit ir tas pats, kamēr tas man nav uz papīra, es no rīta pieceļos un es vairs neko neatceros. Ja man tas ir uz papīra, tad es iešu un es to darīšu. Ja nav saraksts, nav biznesa. Tavs saraksts ir tavs biznesa inventors. Tev vienmēr ir jāatcerās. Un saraksta mērķis ir, lai palīdzētu tev veidot vairāk sarunas, lai būtu mazāk stresa, lai tu zinātu, kā ar to cilvēku runāt, jo es šodien iemācīšu tev kādu 3 kategorijās, kā šos cilvēkus salikt. Mēs to izdarīsim šodien, tas arī būs viens no jūsu mājasdarbiem. Lai arī būtu mazāk emocionāla pieķeršanās vienam cilvēkam, ja? Un, protams, arī efektīvāk rezultāti, jo mēs šeit visi gribam nopelnīt, mēs šeit visi gribam izaugt, bet mūsu darbības netiek darīts pareizes ikdienā. Un tas, kā jau es teicu, tas nav tikai saraksts, lai tikai tu saprastu, kāds tas cilvēks ir, bet lai tu zinātu, kā ar to cilvēku runāt. Jo ar katru cilvēku tu nevar runāt vienlīdzīgi. Ja? Tāpēc man neiet. Tāpēc šodienas uzdevums būs izveidot pat tiem, kuriem jau ir saraksts, izveidosim svaigu sarakstu ar prospektiem, taviem prospektiem. Ko mēs liksim sarakstā? Viss, ar ko tu esi pēdējā laikā nedēļā sarunājusies, vai arī sildījusi, jo mums šeit ir esošie jau, ja, kuri varbūt silda, mēģina no augstajiem uz siltajiem, ja, tad ir uzsildījuši, lieciet viņus sarakstā. Jūs nesat nekad viņus uzrunājuši, lieciet viņus sarakstā. Jūs varbūt tagad esat sadraudzējušies ar kādiem citiem, lieciet sarakstā. Ar visiem, kuriem it kā jūs vēl nesat runājuši, ja, tas ir jau esošiem, kas jau ir esošie biznesā, bet jaunajiem, kas ir pievienojušies šeit pavisam, lieciet pilnīgi visus. Pilnīgi visus, kas jums ir, mēs to iesim tālāk. Un visi, kuri nav jums klienti vai biznesa partneri, jā, tam visam ir jābūt jūsu sarakstā. Jums tiks iedots šāds saraksts, es Facebook grupā ielikšu PDF failā, kuru jūs varēsiet nolādēt un izprintēt.
Un jūs redzēsiet, ka PDF failā ir, kāpēc es nevaru šo noņemt? Jūs redzēsiet, PDF failā ir šāds saraksts ar 100 cilvēkiem. Es jūs varu apbēdināt vai iepriecināt, es pat nezinu, bet ja jūs izlasīsiet šo grāmatu, šai grāmatā ir ieteikts 150, nevis 100. Ja? Tāpēc es noteikti iesaku šo grāmatu arī pasūtīt, tā kā 100 vēl ir nekā, 150 ir ideāli. Tā kā tādā veidā jums tas tiks iedots, un šeit jūs varēsiet ļoti skaisti uzrakstīt vārdu uzvārdu, cilvēku vārdu uzvārdu, un es tūlīt iziešu cauri, kas ir karstais, siltais, jo mēs viņus ieliksim kategorijā. Jo dēļ tā, ka tu viņus ieliec kategorijā, tu zini, kā ar viņiem runāt. Un, protams, platforma. Ko es ar to nozīmēju platformu? Jo varbūt viņš ir no tavas telefona grāmatiņas, varbūt viņš ir tavā e-mailā, varbūt viņš tavā Facebookā, tavā Instagramā, lai tu zinātu, kur tu to cilvēku var dabūt un kā tu ar viņu var sakontaktēties, ja? Tā jums tāds būs iedots, un, protams, jūs pēc tam viņu arī varat papildināt. Tā, ir 3 kategorijas. Ir karstais, kuru mēs apzīmējam ar H, bet ja es jūsu vietā, ja jums patīk vairāk krāsainības un jums ir daudz vieglāk šādi, paņemiet 3 flomasterus vai 3 dažādas pildspalvas vai zīmuļus un katru kategoriju cilvēku iekrāsojat savādākā krāsā. Tātad karstais varat iekrāsot sarkanajā, ja? Siltais vienmēr būs W, tad warm, jūs varat izdomāt pašas, nezinu, dzeltenajā, un augstais, tas ir pilnīgi vēsais cilvēks, kurš jūs nepazīstat, ja, ir augsts, tad to jūs varat iekrāsot zilajā krāsā. Tātad vispirms mums ir jābūt sistēmai, mums ir skaidrība, un tad mums būs pieeja katrā tirgu atšķirībai. Jo šis ir tirgus, ja? Savā ziņā jūsu apkārtējie cilvēki ir tirgus. Tas ir tirgus, ar kā jūs zinat, kā iet uz tirgu un kaulēties vai pārdot gurķīšus un visu pārējo. Tad šis ir tas variants, ja? Vai arī jūs tāpat varat iedomāties, ka šis ir jūsu noliktava, ja? Biznesa noliktava, un jums tā noliktava ir jāsakārto pa kategorijām. Nu, un tad šis arī ir kaut kas ļoti minimāls, lai jūs saprastu, kur kas atrodās. Ja? Tālāk, tātad. Telefonos, tad ejam cauri telefonu sadaļai, numuriem, sarakstam cilvēku vārdu, uzvārdu, tur, kur jums ir jāliek, un kāpēc es uzrakstīju ne ar lieliem burtiem nevērtēt cilvēku iepriekš, tad kāpēc es nostāju, tāpēc, ka man arī tāpat ir bijis, es tagad skrūlēju, un es tagad redzu, ne, es ar šito negribētu strādāt, ne, es šitam negribētu uzjautāt, un arī šitam neinteresē, mēs jau esam ielikuši viņu kaut kādā aplītī un kaut kādos grožos, mēs nevērtējam, mēs vienkārši liekam to cilvēku vārdu tur. Nav svarīgi, vai viņš tev agrāk ir teicis jā vai nē. Viņš arī, jau ir tavos kontaktos. Ja cilvēks ir piemērots, kā saka, ja cilvēks ir dzīvs un elpo, tad liec viņu sarakstā. Ja? Tev nav jādomā, ko viņš dara, ko viņš nedara, kas ir viņa, ar ko viņš nodarbojās. Ja viņš elpo, viņš ir dzīvs un viņš ir tavā dzīvē, un tu viņu redzi, tad mums ir jāliek sarakstā. Sociālos tīklos, tas pats ir Instagrams, Facebooks, TikToki, visu, ko jūs izmantojat, tos cilvēkus liekam tur. Viss, ar ko tu sasveicinies, sekotāji, komentētāji, reakcijas, kuriem tev ir kaut kāds connections. Tagad mēs liekam pilnīgi visus cilvēkus, ja? Tagad es eju cauri, kur tos cilvēkus. Ja? No kurienes jūs tos cilvēkus varat dabūt, no kurienes jūs viņus varat izvilkt. Gan arī katram jau ir kāds sociālais tīkls, kur jums ir cilvēki. Tie ir 250, 10 vienalga. Lieciet visus, kas jums ir, tāpēc jums ir jāsaprot, kur jums ir visi jūsu cilvēku kontakti un rakstiet viņus ārā. Šie ir piemēri vienkārši, no kurienes jūs varat ņemt viņus, ja? Tātad telefons, sociālie tīkli, e-pastos, ļoti daudziem man vēl pašai ir klienti no Latvijas, kuri tikai ar mani sazinās e-pastos. Tātad es viņu vārdu lieku iekšā. Ja? Ar kuriem kaut kādu darbu kontakts, kaut kādi cilvēki, ar kuriem ir kolēģi, varbūt labas attiecības palikušas, ja? Tāpat arī draugi, kas ir 2., 3. pakāpē. Cik no mums nav bieži tā, ka mēs kaut kādās pasākumos, vai mēs zinām, vai tas cilvēks zina tevi no draugu draugiem. Ja tev galvā tas cilvēks ir, liekam viņu iekšā. Ja? Un nedomājam īsti pazīst, nepazīst. Tagad tas ir galvenais, lai jūs izveidojat sarakstā. Sarakstā lieciet pilnīgi visu un pēc iespējas vairāk. Un jums vajadzēs šo sarakstu 4. Ne jau ar 100 cilvēkiem. Ja? Es jums tagad nelikšu uztaisīt 100 cilvēku sarakstu vienā dienā. Bet vismaz, lai jums būtu kādi 20. Un ja arī tu domā, ka tev nav 20 cilvēkus, pilnīgi var sadarēt. Ja es tagad sāku tur akņāties, tad būtu vairāk kā 20 cilvēki. Tāpēc mums vienkārši ir jāapsēžās un jāpadomā, un jums būs vesela diena šo mājasdarbu izpildīt, ja?
Tā, tagad uzreiz par karsto. Patiesībā ceturtdien arī būs vairāk fokus par karsto tirgu. Mēs šodien sīkāk, lai jūs pēc tam, tāpēc, ka jūs tad uztaisīsiet sarakstu, jums būs jāsaliek cilvēku kategorijās. Lai jūs zinātu ceturtdien, kurš ir jūsu karstais tirgus, tāpēc ir svarīgi viņus jau salikt kategorijā, iekrāsot vai ielikt H vai warm, kas ir W vai arī cold. Jūs viņus varat salikt kategorijā, bet mēs strādāsim vispirms ar jūsu karstāko marketu. Karstākais markets ir grūtākais markets, bet viņš savā ziņā arī ir vieglākais markets. Kāpēc viņš ir grūtākais? Jo cik no mums nav kauns uzrunāt mūsu draugus, vai cik no mums nav kauns vai ir neērti, ko par mums padomās. Ja? Tāpēc, kas vispār tas ir? Tas ir cilvēki, kur tev ļoti labi pazīst. Zina tavas kļūdas, tavu pagātni, tavas gaitas, varbūt tev pazīst no skolas laikiem, bieži ir ar tavu ģimeni vai draugiem, vai tu ar viņiem tiecies tuvāk, kur savā ziņā ir arī skeptiski un ironiski ar to, ar ko tu nodarbojies, un tie parasti ir tie, kas tev, kas saka, liek strādāt smagāk, jo līdz ko tu viņiem kaut ko pasaki, pastāst, ai, nē, tev taču to nevajag, priekš kam tev, tie ir tie pirmie, kas tev met tos pirmos akmeņus. Vai kurš jau savā ziņā arī warm marketā mēs liksim arī cilvēks, kurš tev ir agrāk pateicis jau nē. Tu varbūt esi viņu uzrunājis jau uz kaut ko, un tev pateicis nē, ne tagad vai nē. Mēs arī viņu liksim tavā hot marketā. Ko vēl cilvēki nezina, kad tev ir jāliek, šī ir viena no kļūdām, ko cilvēki nedara, jo viņi domā, ka tikai hot marketā ir jāliek ģimene. Un šeit varbūt mēs bišķiņi arī apstājamies ar to, atturamies, bet es negribu uzrunāt savu māsu, es negribu uzrunāt savu draudzeni. Mums tas ir jādara, tāpēc ceturtdien tu mācīsies, kā to darīt, labi, kā pareizi uzrunāt, bet savās hot marketā, tātad karstajā marketā, tev ir arī jāliek frizieri. Kur tu ej procedūras taisi? Nagu meistars, kropstu meistars, kosmetologs, masieris, personīgais treneris, sporta zāla administrators, vienalga, bērnu skolotājs, auklis. Kāpēc? Viņi ir biznesā. Viņi jau ir biznesā. Viņi jau strādā. Un viņi ir savā ziņā tavs karstais markets, jo tu pie viņiem ej. Tu pie viņiem ej kā klients. Tas ir tavs karstais markets. Un to bieži vien mēs neieliekam ar bailēm, un mēs viņus aizmirstam un atstājam. Ja? Un šie cilvēki ir īstenībā vairāk, kas tev ticēs, ne tā kā ticēs, bet tu varbūt jutīsies vairāk komforta ar viņiem, bet tev ir bailes viņus uzrunāt. Bet, protams, ka mēs sāksim vispirms ar taviem tuvajiem. Bet kamēr, lai tu saprastu, kāds cilvēks likt savā marketā, savā sarakstā, tev ir jāpaskatās, ok, pie kā es eju likt nagus. Kas ir mans frizieris? Man bijušā friziere, es pārvācos no pilsētas uz pilsētu. Mans treneris, jā, auklīte, varbūt iepriekšējā auklīte, varbūt ne esošie, skatieties iepriekšējais, jo jūs tagad neko to nedarat, katra no jums kaut ko ir aizgājis kaut kur. Ja? Un bieži vien cilvēks, kas ir tieši biznesā, viņš ir vairāk atvērtāks nekā, un nedomājiet, ka viņam ir daudz klientu, viņam nav laika, jūs uzrunājat un ļaujiet cilvēkam pašam izlemt. Nevis jūs izlemiet viņu vietā. Tieši tāpat, kā mēs izlemjam, vai tas cilvēks varēs atļauties vai nē. Tā nav mūsu darīšana. Ok. Ejam tālāk. Tātad, es jau īstenībā pasteidzos pa priekšu, bet, lielākā kļūda iet, ka pie kāpēc arī sākumā, kāpēc vispār mums ir kauns iet pie taviem tuvākajiem, jo tas ir tavs karstais markets, tāpēc, kad mēs neuzrunājam pareizi, un mēs ejam jau paši ar tādu domu, ka mēs gribam viņus pierunāt. Mums nevajag viņus pierunāt. Un līdz ar to, ka mēs domājam, ka mums viņus vajag pierunāt, lai viņi obligāti kaut ko tūlīt nopērk, un mēs viņus uzrunājam nepareizi, un viņi uzreiz atgrūžās. Vispirms viņi jau tev tā teica, ka šis nav tev, ja? Un tad tu pēkšņi viņiem kaut ko mēģini piedāvāt, ja? Tad viss, kas tev ir jādara, lai tu iegūtu atbalstu un cieņu no viņiem. Jo viņi nebūs, varbūt, ne tavi biznesa partneri. Tagad tieši runāju par taviem tuvākiem, no kuriem tu visvairāk baidies. Viņi nebūs tavs biznesa partneris, nebūs varbūt pat tavs klients beigās, bet viņi ir tie, kas tevi sākumā rekomendēs, kas savienos ar citiem, ar viņu draugiem, un draugi ar draugiem. Kā arī dos uzticību. Pieņemsim, man pašai tā ir bijis vairākas reizes, kad manas māsas no manis nav pirkušas neko, bet viņas man iesaka. Viņas man iesaka visur citur, un viņas draudzenes vai draugi nāk pie manī. Man tagad arī doterā bija viens vīrietis 2 mēnešus atpakaļ iegādājis no manīm diezgan lielu komplektu,
Es viņu nepazīstu, vispār nepazīstu. Viņa draudzene bija atnākusi pie manis uz vannas salas, bet man ar to draudzeni neizveidojās nekāds kontakts. Pilnīgi nekāds kontakts. Jo viņa šādi ten arī savā ziņā sēdēja. Ja? Tu vari redzēt, ka cilvēks ir slēgtais. Viņa aizgāja mājās, viņa neizrādīja man nekādu interesi, pilnīgi nekādu. Likās, ka tur nekas nebūs. Viņa aizgāja mājās, viņa bija teikusi vienreiz tam vīram kaut ko par maniem suplementiem, blā, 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 par manām eļām. Un tad hops sanāca tā, ka esmu vienā pasākumā un pat netīšām viņš arī tur tā kā ienāca pa tām durvīm. Un te viņš man prasīja, vai tu esi tā meitene, un blā, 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 vārds pa vārdam. Un parunājām. Es viņā sākumā, es pat nezināju, ka viņš ir kaut ko no manis. Es pat īsti nezināju, no kuras sievas viņš nāk. Un viņš pirms mēs tā normāli parunājām, un tad beigās, man liekas, es viņam ieviesu uzticību, un tad nepagāja ne 2-3 dienas, ka viņš no manīm pats uzrakstīja un teica, ka viss ir, es gribu suplementus vai visu to. Un tas savā ziņā arī nāk no mana hot marketa. Jo tā meitene atnāca pie manīm dēļ manas draudzenes. Man ar to draudzeni neizveidojas kontakts, bet man izveidojas ar viņas vīru. Nu, tā kā aizgāja tomēr, jā? Tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi, ka mēs nebainamies un mēs nedomājam, ka nē, es viņu negribu biznesa partneri. Tev viņu nevajag biznesa partneri. Tev varbūt viņu arī nevajag kā klientu. Tev vajag viņu uzticību, lai viņš tic un tev iesaka citiem. Ja? Un, kā jau es minēju, es jau saku, es jau paskrēju, un karstais tirgus bieži vien ir pats grūtākais. Nevis tikai tāpēc, ka viņi tev neatbalsta. Pirmkārtām, viņi redzējuši pilnīgi visu. Tavus slikto, labo garstāvokli, lietas, ko tu vari, ko tu nemāki. Viņam ir mana skolā, es nebiju gudrākais bērns klasē. Pirmkārt, es ļoti daudz slimoju. Es ļoti daudz pavadīju arī slimnīcās. Līdz ar to es pat nevarēju ne tā kā slikti mācīties, man nebija vispār pa spēkam to darīt. Un kas saka, un man likās, ka es augu kā muļķīte. Un man nebūs draugu, man nebūs cilvēku apkārt, jo neviens man neuzskatīja par gudru, neviens man to, neviens uz manī tā neskatīsies, bet tā nav. Tā nav. Un tagad visi tie populārie bērni, kas bija skolā, kur mācījās ar maniem vienā klasē, kurus es uzskatīju par gudrīšiem, viņi tagad iepērkās pie manis. Es viņus tagad konsultēju. Tāpēc tā nav, ja tu domā, kad tu ņem piemēru no skolas, ka tu biji varbūt tāds un tu esi tagad tāds, tu esi pieaudzis cilvēks un viss ir tavās rokās. Viss ir pilnīgi tavās rokās. Ja? Un arī tas, ka tavs karstais markets, viņi negrib būt tavā eksperimentā. Nu, viņi negrib būt pirmais. Un viņiem arī, kāpēc viņi varbūt dažreiz bieži vien ir vairāk dažādi cilvēki, ir karstais markets, kas ir tāds indīgs markets, kurš negrib vienkārši, lai tev izdodās, jā, mēs teikt par tiem nerunājam. Bet tad ir tāds markets, kas vairāk uzdos tev 100 jautājumus, liks tev aizdomāties, jo viņi grib tev aizsargāt. Viņi paši arī neredz to vīziju. Varbūt tu neesi pastāstījis kārtīgi to savu vīziju. Jā. Tāpēc dažreiz, kāpēc es jums to stāstu? Lai ir mazāk bailes viņus uzrunāt, un lai jūs nedomājat, ka visi vienmēr vēl jums ļaunu, tikai tāpēc, lai jūs pie viņiem neiet. Nu, jūs pajautāsiet, viņš teiks nē. Nu, nē, ej tālāk. Bet tu jau nekad nevar zināt, kur tas, viņš varbūt pamēģinās piparmēt ar eļu, un viss viņam galvu pāries, vai vēl, nu, katram cilvēkam ir savādāk, ja galvu pāries, un tad viņš ieteiks savai draudzenei. Kas tad ir siltais? Tāpēc, ka siltais ar karsto liekas nedaudz varbūt līdzīgi, vai ne? Tad karstie, tavi tuvākie, siltie ir nedaudz tālāk. Tad arī siltos var mierīgi, tas zina tavu vārdu, zina, kā tu izskaties, zina, ar ko tu nodarbojies, vai kas tu vispār esi, bet tie nav tavu tuvākie cilvēki. Nav dziļu attiecību, bet arī nav svešinieki. Un tie varbūt arī ir savā ziņā tie skolu biedri, ar kuriem es vēl nebiju kontaktējusies. Tu viņus arī var tādā veidā likt. Ja? Kur viņus arī atrast? Facebookā, Instagramā, varbūt tu seko viņiem, viņi seko tev, cilvēks, kas laiko arī, kas komentē, tie paši cilvēki, kas tev laiko un komentē uz vienalga uz ko vai uz storijiem vai tu viņiem, viņi ir tavs siltais. Viņi jau vairs neskaitās karstais, bet viņš ir tavs siltais. Karstie ir tuvākie, siltie ir nedaudz tālāk. Ja? Un tas pats, ja arī viņi bieži vien reaģē uz kaut kādām tavām lietām, vai arī uz tikšanām, un kur tu esi aizgājis, kur tevi redz, vai tevi apsveic. Jums nav bieži kontakts, bet jūs kontaktēs. Jūs zinat viens par otru, bet viņš ies jūsu siltajā kategorijā.
Viņš neies jūs karstajā kategorijā. Tad viņus jums vajadzēs uzrunāt pavisam savādāk nekā tā kā siltos. Un tad, protams, augstais markets. Augstiem marketam mēs tagad neķersimies klāt. Mēs vispirms sāksim ar jūsu silto marketu, tad mēs iesim warm market, un tad mēs iersimies augstajam. Jo šeit ir jābūt pareizam tam veidam, kā jau es teicu, struktūrai, kā tu ej un ko tu dari. Augstais markets ir tieši tas, kurus tu vēl nepazīsti personīgi, bet ar kuriem tu vēlies izveidot kontaktu vai savā ziņā veido kontaktu. Šajās 90 dienās es jums arī iemācīšu, kā pieņemsim izveidot jaunas draudzības arī Facebook grupās. Un tie jau īstenībā būs jūsu augstais markets. Vai arī tajā pašā Instagramā jūs esat, jūs sekojat kādam, viņš ir jūsu augstais markets. Viņš zina par jums un savā ziņā augstais markets, nu tā kā pavisam augstais markets, kas it kā zina par mani esamību, viņš ir mans augstais markets, man nav nekādas attiecības ar viņu. Mēs nekad neesam runājuši ne par ko. Viņš varbūt man ir nosūtījis daudz laimes dzimšanas dienā, vai es viņam kādreiz esmu aizsūtījis daudz laimes dzimšanas dienā, bet mums nekad nav izveidojusies kontakts. Viņš ir mans augstais markets. Ja? Un arī, lai veidotu, lai kā saka, šis ir arī tev varbūt kā mājas darbs, nevis mēs skrūlējam. Mēs bieži vien šitā sēžam un mēs skrūlējam. Izmantojam to savu skrūlēšanu liederīgi. Tad, kad jūs redzat, ka jums ir cilvēki, tie paši hot, cold, vienalga, kurā kategorijā viņš ir, komentējiet, uzdojiet jautājumus komentāros, reaģējiet uz viņu storijiem, uz viņu bildēm, komplementējiet, viss ir jākomentē, cilvēkiem patīk komplimenti, un viņš vienmēr atcerēsies tavu komplimentu. Ja? Ļauj viņam arī sajust sevi. Nefeikojam, es tagad nesaku jums feikot, bet, nu, come on, mēs paši gribam, lai mūs ierauga, mēs paši gribam, lai mūs redz, mēs paši negribam dalīties ar komplimentiem, ar sirsniņām, ar neko citu, bet mēs gribam visu saņemt. Mēs tā nevaram. To, ko tu gribi saņemt, tas tev ir jādod atpakaļ dubultā. Tāpēc, jā, cold market ir tad cilvēki, kas arī, nu, tāpēc, ka es vairāk tieši tagad runāju par online formātu, bet tas pats arī dzīvē ir. Ja tevi zina kāds, vai tu zini kādu draugu, tas ir arī 2., 3., 4. pakāpe, ka tu zini no kaut kādiem pasākumiem, un tu zini, māsicā ir, tas ir tavs augstais kontakts. Un nekad ar viņiem tev īsti nekādas sakars nav bijis. Tu zini viņu seju, eksistenci, bet viņš ir tavs augstais. Vai arī tu seko kādam pati, viņš ir tavs augstais. Viņš nezina varbūt tevi, bet viņš ir tavs augstais. Viņš ir tavā. Tas pats arī savā ziņā arī pakalpojumu sniedzēju salonu esam šeit ielikusi, jo, ja pieņemsim, jums ir kāds sarkanajā marketā, tad karstajā marketā mēs vairāk liekam tos, ar kuriem jums ir nu, tā kā katru mēnesi kaut kas vairāk, ja, kur jūs auklīts, taču arī jūs gandrīz katru dienu saņemat, katru dienu jums ir auklīts, ja. Bet cold marketā jūs arī varat mierīgi ņemt, pieņemsim, man ir frizieri, kas tagad dzīvo Telfordā. Es ar to frizieri neesmu runājis varbūt 7 gadus. Es viņu automātiski likšu savajā cold marketā. Es viņu nelikšu ne hot, ne warm marketā. Pat ja viņa bija man frizieri, bet man nekāds kontakts 7 gadus nav ar viņu. Viņa man ir cold marketā iekšā. Nu, tā kā tur mums arī ir jāzina tā atšķirība, cik tuvi jūs esat, kad pēdējo reizi runājāt, nu tā kā tādā veidā. Jo ļoti daudz no jums iet uz procedūrām. Katru mēnesi, katru otru mēnesi. Tas jau ir siltais vai augstais. Tur arī jāskatās, cik jums ir, kāds jums ir kontakts. Bet jums ir jāieliek kategorija viņā. Un, ja pieņemsim, jums ir sajūta, ka jūs nezināt cilvēku, kurā kategorijā ielikt, ielieciet tur jautājumu zīmi, un jūs pie viņa nāksiet atpakaļ. Un kā uzsildīt augsto marketu tieši online formātā? Kā jau es minēju? Komentēt, uzdot jautājumus, rēģēt storijiem, postiem, laikiem, iepazīt cilvēku, būt cilvēcīgam, izteikt komplimentus, nu tā kā veido attiecības. Jo šis bizness vispār tips ir par attiecību veidošanu. Ja mēs neveidojam attiecības, ja mums nav sarunas ikdienā, es teikt nerunāju par 1, 2, 3, mums ir jābūt diezgan daudz sarunām ikdienā, ja mēs neveidojam viņas, mums bizness neaugs. Pat ja šo tu gribi kā hobiju līmenī, hobijs nevar izaugt ne no kā. Tu nevari ielikt ierakstu, vai tu nevari uztaisīt vienkārši kaut kādu vienu pasākumu un gaidīt, ka tev pamanīs vai ieraudzīs. Mums pašiem ir jāiet, jājautā un jāuzrunā. Ok? Tātad. Kas mums tad būs jādara? Tātad, tavs saraksts ir dzīvs dokuments. Tas ir tā, ko es gribēju tā kā uz beigām ielikt, ja, kad, un viņš nav vienreizais darbs. Jo tad, kad es ienācu arī šeit dotērā, tad arī es visu laiku dzirdēju 100 cilvēku saraksts, 100 cilvēku saraksts. Es jau to biju pirms tam darījusi, man tas nebija nekas jauns, bet es sapratu, ka ļoti daudz cilvēku nesaprata. Viņi domāja, ka viņiem ir stabils 100 cilvēku saraksts jāuztais, un tam 100 cilvēku sarakstiem vārdiem tur ir jābūt. 100 cilvēku sarakstam ir jāmainās. Visu laiku ir jāmainās.
Tas, kas jums jau ir hot marketā, varbūt viņš jau jums ir klients vai jau biznesa partners, mēs no saraksta viņu ņemam ārā. Līdz ko mēs to cilvēku esam ielikuši sarakstā, un viņš jau ir tur, kur mēs viņu gribējām dabūt, ja? vai piedāvāt, tad tajā vietā ir jāliek jauns cilvēks. Tavam sarakstam visu laiku ir jāmainās pēc pasākumiem, pēc konferencēm, pēc kaut kādām aktīvām, spēcīgām nedēļām, gan online, gan offline formātā. Viņš ir tavs dzīves dokuments, kas visu laiku riņķo. Viņš nedrīkst būt viens un tas pats. Ja tavs 100 cilvēku saraksts nav bijis nekad piebeigts šo 2, 3, 4 gadu laikā, un viņš ir viens un tāds pats, tad man tev ir jābēdiņ, ja tu plāno tā turpināt, tad tā tu arī paliksi vēl 1 gadu, un arī nākamo gadu, un arī aiznākamo gadu. Tavam sarakstam ir jāmainās. Nevelti viņš ir kā dzīves dokuments. Dzīves dokuments, kuram ir kājas, un viņš vienkārši iet. Tāpēc, un atcerieties, tad, kad mēs uzrunājam, tāpēc, ka mēs sāksim ar hot marketu, tev nav jāpārliecina cilvēks. Tavs darbs ir piedāvāt iespēju. Iespēju nākt biznesā vai iespēju uzlabot dzīvi, pamēģināt produktus. Un jā, mēs pārdodam. Tas arī ir. Mēs pārdodam, būsim reāli, jā. Bet vai tu pati šeit būtu un tu lietotu produktus, ja tu neticētu šiem produktiem? Tu nelietotu. Tad mums ir jāizmaina arī mūsu mindsets, kad tu nemēģini viņam iesmērēt kaut ko, ko tu pati nelietot. Vai tu lietot kaut ko, kam tu neticētu? Nē, taču. Tāpēc nākamreiz, kad tu domā, ka tu kādam uzbāzies, vai tu kādu mēģini pārliecināt, vai kaut kur ievilkt, ja tu pati lieto, tu pati redz rezultāts, tad kādēļ tu nevēlies iedot pārējiem cilvēkiem iespēju? Ļauj viņiem izlemt, bez tavas lielās izdomas, tev ir jāmaina mindsets, ka tu neuzbāzies. Tas nav tā, ka tu viņiem kaut ko iesmērēsi, un viņam tas nepatiks. Protams, ka cilvēkiem var arī nepatikt kaut kas, tā kā tas pilnīgi normāli. No 10 cilvēkiem vienam nekad nederēs tas, kas tev der. Nu, tā tas vienkārši arī ir. Tev taču arī viss neder. Mums visiem nav viens kājas izmērs. Tāpēc tu nekad nepārliecini, tu nekad neskamo, tu nekad neiebāz kaut ko nemēģini iesmērēt. Tu nestāv uz tirgu un tagad nekliedz. Loki patīk un tīk. Beigās, vai tās pašas zemenes, cik nav reizes mēs iegrābušies, ja? Aizējam mājās un zemenes ir sapūšas. O tā ir iesmērēšana. Šeit tu piedāvā iespēju, šeit tu piedāvā cilvēkam uzlabot viņu dzīvu un veselības kvalitāti. Vai viņš paņems vai nē, to atstāja viņa ziņā. To tu pati nelem. Tāpēc tad, kad mēs veidojam gan šo sarakstu, kad mēs uzrunāsim, mēs nedomājam, mēs tikai darām. Treneris pasaka 15 pietupienus, 15 pietupienus. Viss, mēs nedomājam, mēs neķīvējamies, mēs tagad nesakam, es to nedarīšu. Tu darīsi, nedomā, ej, sazinies un viss ļauj cilvēkam pašam izdomāt. Tātad šodienas uzdevums līdz ceturtdienai, ieskaitot, tad ceturtdien ir jābūt gatavam vismaz ar 20, vai mēs varam tā sarunāt, ka vismaz 20, es jums nelikšu 100, bet, nu tad 90, tad, kad 90 dienas būs beigušās, jā, nu tad jums ir jānāk jau praktiski ar 100-150 sarakstu. Jo lielāks saraksts, jo vairāk potenciāli jums ir. Un jo vairāk sarakstā jums būs cilvēki, jums nebūs laika domāt par tiem, kas jums neatbild. Jums visu laiku šitā ten būs. Pilnīgi visu laiku jums būs pilnīgi vienalga. Ja? Tāpēc uzdevums ir sataisīt, izveidot svaigu prospektu sarakstu un kategoriski salikt pa kategorijām. Tātad pa 3 cilvēku tirgu tipiem. Karstais, siltais, augstais. Sarakstiet burtus un iekrāsojiet katrā krāsā. Ja nav droši par to cilvēku, ielieciet jautājumu zīmi, bet tā mēs nāksim atpakaļ vai nu to ar savu aplainu, kuram tu vari izskaidrot un pastāstīt, viņš tev palīdzēs ielikt viņu kurā kategorijā, lai tu zini, kā tu viņu uzrunāt. Un tāpatām tad telefonu kontaktu, sociālajie tīkli, e-pasts un arī no draugiem 2., 3., 4. pakāpe. Ja? Un mēģi daudzums, nu tā kā es saku, lielāks saraksts, jo efektīvāk tev būs tavs biznes, tev nebūs laika domāt, kad tu uzrakstīji vienam cilvēkam vai tev 2 pateic nē, un tu tagad sēdi pie tiem nē un saka, viss ir, man te nekas neiet, nekas nav uz priekšu, man neko neatbild, šitas nav man. Dārling, tu tikai 2 uzrakstīji, vai arī 5 vai 10. Ja es jums parādītu, cik daudz es esmu uzrakstījis un es tikai neesmu saņēmusi neko atpakaļ, es visu laiku raudātu pilvenā. Ja? Un galvenais ir tas, ka jūsu uzdevums nav tagad rakstīt. Šodien un rīt jums nav jāraksta. To mēs darīsim kopā ceturtdien. Ja?
To mēs darīsim. Jūsu uzdevums ir tagad izpildīt Melānijas uzdevums vakardien. Izpildīt manu uzdevumu. Un tad es vēl īsti nezinu, bet droši vien, kad Kristīna tad būs ar jums ceturtdien, bet to mēs paziņosim arī par laikiem. Mēs izlemsim, un te šodien ieliksim, bet, nu, katrā ziņā ceturtdien būs Zooms, kur mēs tad jau sāksim uzrunāt, iedot jums piemērus, kā uzrunāt savu silto marketu, jo, un savā ziņā mēs to pēc tam, tagad ceturtdienas zvanu, mēs varētu īstenībā saukt, kā 24 stundu laikā iegūt savu pirmo sēlu. Ja? Tāpēc, kad siltais markets būs arī tas pirmais markets, ar kuru jūs varat sākt uzrunāt, bet bez uzbāšanās. Ja? Tāpēc būs konkrēti piemērs, kurus jūs varēsiet izmantot. Nu, vot, un tad, nu, šis ir vairāk tāds, kā man jau gribējās vienmēr ielikt kaut ko, lai tas ir kā apliecinājums jums pašām, ja, tad jūs apliecināt sev, tad jūs apņematies un izveidot sarakstu godīgi, bez domāšanas, nebaidies no daudzuma, uzticies procesam, rīkoties soli pa solim, paraksties. Jā, tad tas ir ļoti, ļoti svarīgi, ka mēs tagad nedomājam, mēs vienkārši rakstam, liekam visus vārdus tur tajā sarakstā. Un ļoti svarīgi, tad, ka jūs arī, jums ir 20 cilvēku saraksts vai vairāk, lieciet to savos orgu čatos. Kāpēc? Jūsu plāniem vajag redzēt, ka jūs strādājat. Viens ir šeit nāk 90 dienu ranā, darīt mājas darbus, bet ja jūs aplaini neredz, ka jūs strādājat, un savā ziņā tā ir arī jūsu tāda kā dienas grāmata. Gadu vēlāk jūs iesiet, redzēsiet, cik jums bija, kāds mums bija saraksts, kādi cilvēki bija, varbūt kādi cilvēki jau ir šeit, ja? Nu, tā kā tas ir arī interesanti, bet otrs aplēns uzreiz zina, cik daudz viņš var ielikt jūsos un rēķināties ar jums. Ja? Tad tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Varbūt ir kāds jautājums, jo es ritīgi ātri nobēru. Es negribēju, kad ir drausmīgi gari un ilgi. Tā kā jūs droši man varat uzdot jautājumu, ja jums ir vēlēšanās. Tas ir. Nav saraksts. Nu, amētiņi tad ķersies klāt sarakstam. Ir, bet maz ar viņu ko daru. Jā, patiesībā ir tā, tavam sarakstam visu laiku ir jābūt katru dienu. Tavam sarakstam ir jābūt klāt blakus. Nu, tā kā viņam tu kā atver savu grāmatu, jā, vai savu notebook, kur tu visu raksti, viņam tev ir jābūt blakus. Ja viņš tev nav, tavs biznes neies uz priekšu. Jo tev visu laiku ir potenciāli, ar ko runāt, kam uzrakstīt. Jūs ar Melāniju sataisījāt kalendāru. Ļoti daudzām no jums kalendārā bija tikai, ka jums ir laiks 30 minūtes dienā, stundu, 2, 3. Jūs tad zināt, ko tajās 30 minūtēs, cik cilvēkiem uzrakstīt. Jūs varbūt varētu uzrakstīt šodien tikai 2 cilvēkiem, jums ir laika trūkums. Uzrakstiet tie 2 cilvēkiem. Un tad, kad jūs arī viņiem uzrakstiet, izdomājiet, kādā krāsiņā jūs viņus varat atzīmēt, ka jūs viņiem uzrakstījāt, vai viņš man teica nē, vai tagad nē. Pēc tam arī jūs varat izdomāt, kādā kategorijā jūs vispirms viņus ieliekat, tad jūs varat vēl 3 dažādas krāsas paņemt, ka cilvēks teica tagad nē. Neatbildēja, tad ielieciet uz jautājumu zīmi, jo viņš jums neatbildēja. Ja? Jūs arī varat salikt tādā veidā kategorijā, ka jūs varat izsekot līdzā. Un tad, kad cilvēks pasaka nē, jums tas nav jāņem personīgi. Viņš neteica nē jums. Viņš teica nē tagad uz šo, ko jūs viņam piedāvājat. Vai tas ir produkts, vai tas ir bizness. Tam nav nozīmes. Šīs biznesa nav tā kā personalitāte tādā veidā, kad cilvēks saka nē, viņš negribētu ar jums strādāt. Te nekāda sakara nav ar to. Tāpēc, tad, kad cilvēks pasaka nē, nu, nē, it's your loss. Tas nav tavs loss. Tev ir saraksts ar cilvēkiem, ja tu viņus sataisīsi, tev pat nebūs laika domāt par to, ka cilvēks tev pateiks nē. Un tad pēc 3 mēnešiem pie tiem cilvēkiem, kas tev varbūt neatbildēja vai teica nē, tev ir saraksts izveidots un tu vari iet pie viņiem atpakaļ. Un arī pašā laikā, tad, kad cilvēks arī pasaka nē, vai arī neatbild, nevienmēr tas nozīmē, ka viņš tajā brīdī ir ilsīs. Varbūt viņš ir aizmirsts. Cik man reiz tā nav gadījies, ka es izlasu, un man tā ziņa ir galvā, 2 nedēļas paiet, paliek jau kauns atbildēt, tad cilvēkam jau ir 2 nedēļas pagājušas, ja? Nu, tā kā, un tad pēkšņi ir, upsī, un, nu, tādā veidā arī ir bijis. Tā kā nevienmēr viss ir tikai ap jums. Tā, varbūt patīšu uz leju. Ir saraksts kaut kur desktop mapītē dzīvo savu dzīvi. Tad ir jā, un tad vajag printēt. Redziet, man patīk viss fiziskais. Man patīk viss fiziskais, kuras var atķeksēt. Es arī plānoju dienas visu fizisku uz fiziska papīra. Jā, man ir noti, bet man tie noti ir vairāk, ja es eju ārā no mājas. Bet tā, es pārceļos un neapdzīvot salu, kur nav internets, nebūs mājas darbi.
Nu, nezinu, cik ilgi tu dzīvos uz neapdzīvoto sali. Um, tāpēc, ka jā, tas nav ieplānots, kas neeksistē. Jā, tieši tā. Labi, jau vajag. Ģimene, vīrs. Nē, tajā sarakstā neiet ģimene un vīrs. Nu, tu vari vīru uztaisīt par biznesa partneri, bet, jo ļoti, tas šeit dotēra pats par sevi ir ģimenes biznes. Tu vari, bet, laikam, teiksim tā, ar otro pusīt, kur ir tādi skeptiski, ar viņiem ir jāmāk runāt. Ar viņus nevis vajag runāt, bet viņiem dot, lai viņi mēģina. Sāp kaut kas, dod lietas, lai smērē. Ar viņiem tā ir jāstrādā, ja? Un pēc tam jau, jo man tagad Viktors arī, viņam bija infekcija pirkstā. Viņš man tagad, es redzu, ka viņš tā kā, nu, zini, nerāda, bet rāda. Kas ir? Un var redzēt uzpams. Es saku, nu labi, nu davai, es tev sataisīšu oregano kapsulas infekcijai. Vai nav, tāpēc, ka viņš nelieto arī nekādas medikamentus. Nu labi, es saku, bet tu dzersi? Jā, dzēra. Divas dienas vēlāk, tu man var lūdzu sasmērēt, man ļoti sāp šeit. Nu viss, nu jau pats man prasa, nu, man vēl bišķiņu, un es varēšu viņam teikt vēl kaut ko. Bet nu jau ir. Un tie, kas pazīst Viktoru, kā viņam ir mamā nedaudz varbūt vairāk jau ir dzirdējis, viņš man tāds ritīgs, tāds ļoti grūti ar viņu ir. Tā kā ar viņiem, ar tiem vīriešiem ir tādā veidā. Un arī, pieņemsim, ja jums ir mamma tāda vai māsa, bieži vien vienkārši šeņiem pamēģini. Dažreiz pat varbūt ne, tev, nu tā kā tajā sarakstā, kad tu liksi, ja, tu droši varēsi to arī izrunāt ar savu aplaini. Pajautāt, man ir bailes viņus runāt, jo viņi nekad netic, vai vēl kaut kas. Tad ir jāpadomā, jāpaklausās, kas viņiem sāp, kas ir tas, ar ko viņi grib tik galā, dod viņiem tad pamēģināt, un pēc tam uzrunā viņus. Šeit pamēģina. Man šitas palīdzēja. Tā kā nevis tu kā sēdi un kā tagad man uzrunāt. Šeit pamēģina paraudziņu. Tev sāp galvu, nu uzliec šito te. Tagad arī man bija draudzene viens ciemos, bet viņi netīšām brauc ciemos. Viņi pat nebija plānots. Un es viņu uztaisīju aromadiagnostiku. Viņi neko daudz viņi nesako līdzām nekam, kas ir saistīts par eļām vai par neko. Viņi teica tā arī, es tikai lasu visur, kur ir tas tavs suns. Ja ir posts par tavu suni, es lasu to postu. Viņi nebija dzirdējusi. Nu, un es jau uztaisīju aromadiagnostiku, es sataisīju rullīti, mēs izgājām tam visam cauri, un viss viņai atvērās pilnīgi visu. Viņi man vēl prasa, tev ir kaut kas mājās, ko es varētu paņemt. Dažreiz vienkārši cilvēkam vajag pamēģināt. Un ar viņu nevajag sākumā runāt, vienkārši pamēģināt, bet saprast, kā pamēģināt. Iedot, piedāvāt, jā? Šis ir mega svarīgi. Jā, nelēmjam. Tas pats, ka mēs bāžam degunu citu makā. Man tā ir vairākas reizes bijis, ka cilvēks pēc skata izskatās, nu, ka viņam nav naudas. Un tas ir, kad šeit ir atkal tas, ka mēs vērtējam cilvēku pēc grāmatas. Don't judge book by the cover. Mēs redzam tikai āriņu, ja? Un mēs padomājam, ka viņš nevar, viņam nav, viņam neinteresē. Tas pats arī, kad mēs gribam uzrunāt kādu biznesu partneri, kurš jau varbūt nodarbojās ar kaut ko jau savā biznesā. Viņam taču nebūs laika, viņam taču neinteresēs. Ko tad esi ar savām mēļām? Vai ko tad esi ar savu ādu kopšanu? Tu nepajautāji, tu viņam nedevi izvēli pašam pat izvēlēties. Un tad, cik reizes mums nav sanācis, es redzu, ka viņi pievienojas kaut kur citur. Jo tas cilvēks viņu uzrunāja. Un tā saka, kamēr tu domā, kāds, kā saka, tavu biznesu vai tavu to domu, tā bieži vien ir, kad mums katram ir kaut kāda ideja, kaut kāda doma, tā doma aizies vēl pie kāda cilvēka. Kamēr tu domā, kā to biznesu izveidot, kāds tavā vietā to jau ir izdarījis. Tā kā. Un tad būs, man bija tāda pati ideja, man bija tāda pati doma, tu nosaki manu biznesu plānu. Bet tā vienkārši nezinu, kosmos aizsūtīja tieši to pašu ideju arī otram cilvēkam. Un viņš vienkārši rīkojās. Tā. Te ir mana kļūda. Ok, jā, man ar tuvākiem labāk ieteicu info tālāk. Jā, Nu, man mamma ritīgais arī, tas pats arī tēcis, viņi baigi pastāv. Un ar māsām nav tā, ka viņas tur negrib pirkt un vēl kaut ko, bet, man bija pašai ļoti bail, kad es vispār sāku network marketing, es negāju pie saviem judging friends vispār, un tad tie paši draugi nāca pie manis, bet man bija cits mērķis, man bija cits mērķis, tagad es darītu savādāk.
Tā situācija. Man ir bijusi nagu meistara, kur neesmu redzējusi 2 gadus. Kā man viņu uzrunāt, bet es zinu, ka viņa visticamāk, ja nepirks, tad ieteiks noteikti. Tu jau ar viņu var kaut kādu sadarbību izveidot. Ja, pieņemsim, jums ir tāds diezgan labs kontakts, tu varbūt, tu jau vari kaut kādu veidu sadarbību ar viņu arī izveidot. Bet es domāju, mēs par to varam parunāt, nu tā kā arī, tur ir jāskatās, cik jums tuvas attiecības, jo tu viņu vari, pieņemsim, vakar es uzrunāju vienu make-up artistu, tur no par atskopšanu, bet par make-up artistu. Un es viņai pateicu, tu man galvā jau esi pāris dienas, un es vēlēšu tevi uzrunāt. Un, ja es tevi neuzrunāju, tad es vienkārši pārdzīvošu to, ka es to neesmu izdarījusi. Ļauj viņai pašai izdomāt. Bet, protams, mēs neraksim šādu tekstu. Varbūt pat sākumā pajautā, kā tev iet, ko tu dari, ko tu nodarbojies. Tu jau daudz ko nodarbojies, bet jūs jau diezgan daudz zinat par vienu otru. Tu vari pajautāt kaut ko tāds, kas varbūt ir tāds personisks, ko tu zini arī no tās ģimenes, lai uzsāktu kontaktu. Bet, tā mēs parasti darām ar augstajiem vispirms. Tā kā man nejauši ir jau pirmais cels. Sveici! Yes! Evita, malacis! Ok, kas tev ir? Kas tev tas pirmais cels? Slēdz mikrofonu iekšā vai ieraksti? Kas ir tas pirmais cels? Tev mazais čuču. Uj, un es te kliedzu. Sorry. Sorry! Ok. Kā tev nejauši sanāca? Reku, Melāni arī grib zināt. Stāsti mums visiem. Ok, manējais ir skeptiķis, bet izbaudu katru apčubināšanu. Tad tev vienkārši tas ir lienīt arī jādara. Tev jāturpina čubināt līdz brīdim, ka viņš tev pats jau pasaka, ka jā, ir ar mieru. Man arī vakar bija zvans ar vienu klientu, un tā klienta diezgan daudz lieto. Un viņš visu laiku, ko tu te smirdinies, ko tu te to, ko tu te šo, bet pašam līdz, un viņi iekāpi gultā, man jau Viktors ir pieredze, kad es no galvas līdz kājām katru dienu smažoju savādāk. Bet, tas tā kā tev ir jāiet, jāturpina, nedrīkst padoties. No kura tirgus sūtīt moonshot. Es sūtīju jau Amazonē, tagad saka, ka nevar piegādāt 4 grāmatas vienkārši uzkārās gaisā ar moonshot. Ja jums vajag lielo palīdzību, jūs varat arī sūtīt uz manu adresi, un es jums varu izsūtīt pa pastu arī pie jums. Mēs arī varam tā sarunāt. Ja jums ir, es varu, vai arī jūs sasūtat visas grāmatas uz manu adresi, es sapakoju visas grāmatas, un varbūt es varu kaut kur atrast kurjeru un izsūt visām uz vienu adresi, un tad jūs tur paši izsūtat. Tā arī es varu piedāvāt no sevis, ja ir tāda vajadzība. Tu mani dzirdi? Es atnācu uz citu istabu. Nu. Es vienkārši mammai, es taisu nagus arī, un es mammai taisīju nagus, un es stāstīju par to, ko es tagad sāku kaut ko sev izaicināt, un tā. Un man mamma saka, es viņai sāku stāstīt par to dīplūmu, par smērēm un visu to, un viņa saka, pagaid, bet viņa nav tādā zilā iepakojumā. Es saku, jā, viņa man parāda, es saku, tas tur ter. Es 2 gadus jau meklēju, kur es viņu varu nopirkt, tikai tur es saku, jā, nu pat cik tu man mamma, es tev varu savu atlaidi iedot. Jā, es ņemu, tu jau lietas groziņā, cik tur ir to vienu stiku viņai vajag to dīplu, to smērīti obligāti. Es saku, labi, es tev pasūtīšu, februāri sūtīšu. Tā kā, jā, vispār nejaušas pat. Un mana mamma arī tāda, jā, tu uz izaugsmu, bet es negribu tavā biznesā, es nebūšu tos partners, nekas, es to negribu. Bet es no tevis varu pasūtīt, jā, ka viņi ļoti grib. Tā kā es vispār pat nedomāju. Tas ir pats labākais. Tāpēc arī ir tad, kad ir frizieri vai naga tehnika, viņi visu laiku runā. Ko tad viņi darīs, taisot matus, jā? Tāpēc, ja jūs viņus neredzat, kā viņi ir tavu klienti, uztais kaut kādu sadarbību ar viņiem. Mini sadarbību. Iedomājies, ka viņš ir influenceris. Influenceri vēl sliktāk nekā tie, kas tur taisa nagus un visu to. Jo viņiem, nezinu, te ir daudz dažādu variantu, ko mēs varam izdomāt. Так. Jā, es arī no Amazonas, man jāpaskatās, kāds ir shipping updates, vai var no Amazonas. Jā, man no Amazonas, bet man atnāca ātri. Man tagad ir vienīgais, kas man nāk GoPro grāmata, bet tā būs martā. Tā būs martā, bet man ir viss jau atnākuši. Šito arī gan esmu izlasījusi. Bet ļoti labi. Šeit ir īstenībā ļoti daudz, kas arī no 90 dienu run mindset ziņā. Tā kā būs ideāls variants. Man vienkārši rāda, ka nevarot piegādāt. Amazon šķiet bija arī vienreiz jānorāda, no kuras valsts piegādā. Jūs norādījāt ASV tirgus, ar kas sapratāt. Nē, es norādīju Angliju. Es norādīju savu adresi. Bet, ja jūs gribat, jūs droši varat sūtīt arī visus uz manu adresi un vienīgi, mēs varam kaut ko tādu domāt. Tas tāds kā atvērta opcija, ja jūs gribat, ja jums ir problēmas ar grāmatām.
Un mēģināšu vēlreiz. Nu jā, jā, varbūt vajadzēja likt tad LV. Nu, tā kā ir nelieciet ASV, jo tas nozīmē, kā grāmata ir ASV. Adresu jūs vienkārši esat ielikuši nepareizo, tas nozīmē. Manam vīram izdodas dīplu notirgot. Nu, Elīza jau es saku, tā ir kontrabanda. Es visu laiku skatos, ka, nu, tā kā, es pilnīgi visu laiku rādās fonā tas maisiņš ar tajiem dīplu. Nezinu, nevienu tādu cilvēku vēl, tā kā tas vispār ir next level. Nu, arī sportisti, ja jūs zināt, redz sportistiem, džims un visu, ejiet piedāvāt elektrolītus, deep blue un jums jau nevajag visu piedāvāt. Pilnīgi visu. Mana vakar bija zvans ar Amandu, un Amanda grib ļoti brāli arī šajā visā ielikt iekšā. Un tad arī es Amandai nosūtīju vienu Instagram, kuras esmu atradusi par Metapower Džeku. Viņš tikai un vienīgi dalās par Metapower. Es ar komandu esmu dalījusies agrāk. Tikai viss, kas ir par Metapower. Viņam neinteresē nekas cits, tikai Metapower, VMG, Deep Blue, elektrolītu un Metapower līniju. Un viņš tikai un vienīgi strādā ar to. Jums nav jāstrādā ar visiem produktiem. Jūs varat strādāt ar, kas jums patīk. Tāpat arī, ja jūs zināt savu kategoriju, jūs zināt savu marketu, jā, es zinu, ka Elīze ļoti daudz pārdod, viņai ir ienesums drausmīgs liels. Deep Blue, citrons, tie ir viņas produkti, bet tie ir arī sportiem, nu tā kā sportistiem, aktīviem cilvēkiem, jā. Un viņai ir jāfokusējas tiem. Es viņai neteiktu tagad, Elīze, obligāti tagad ej, es nezinu, strādā ar tādu eļu, ar kuru tu nepazīsti, vai tev nav tas jādara. Arī, ja jūsu markets, pieņemsim, ir tikai ādas kopšana, tad strādā ar ādas kopšanu, tad tērē arī ar ādas kopšanu. Nu, tas ir tā, lai jūs saprotat, ka klāsts ir drausmīgi liels, bet jums nav, nu, ja, tas jādalās ar visu, es nedalos ar visu. Es pusi pat vēl nelietoju no tā. Man ir tas, kas man kaut kas nepatīk, to nedaru. Meitenes jau ir dīplo ļoti labi. Tad, lai sāka dalīties. Jūs jau arī kaut kādu challenge varat uztaisīt. Varat izsūtīt paraudziņas bez maksas vai iedot pretī kaut kādu feedbacku, ar kuru padalās. Teikt, ka daudz dažādu veidu, bet tiem jau vairāk tādi, ar kuriem tu varētu sataisīt vairāk tos, nu, tā kā sadarbības. Tie skeptiķi periodi, kā jau Baiba teica par Viktoru, arī mans skeptiķis teica, ka viss mier, tagad neko neiebilst arī. Jā. Tā, mana mamma ir mans pirmais klients reģistrēts. Sākumā nebija domājis par to, ka sūtīs. Teica, ka palikšu klāt, lai ir pasūtījums. Beigās pirmo reizi kaut ko pieliku pirmo reizi. Nu, redz, tas ir arī šis ļoti labs piemērs, jā? Ļoti labs piemērs, Svetlana. Tad, kas mums te vēl ir? Так. Mans tēvs ir kā skeptiķis, tēlo skeptiķi. Jā, sports spēlēm. Pats iekrāmēs somē dīplu. Bet, ziniet, es domāju, ka šeit ir arī tas skeptisms sākās arī par to, ka kāpēc aptiekā to nevar nopirkt? Kāpēc veikalā to nevar nopirkt? Kāpēc to var tikai pie tevis nopirkt? Tas varbūt dažreiz baida jūs pašus, jo jums nav arguments par to. Jā, un tad ir tā network marketings, atkal tīkla marketings, bla, bla, bla. Nu, bāc, nu, tie tīkla mārketingi, nu, ir arī tādi, kas neeksistē, kas ir tikai uz gadu, 2, jo tur produkts ir ļoti slikts vai kompensācijas plāns. Bet, ja nebūtu nu, tā kā pienesums, nebūtu arī piedāvājums. Ja cilvēkiem tas nepalīdzētu, jā, tad šis produkts neeksistētu. Kompānija vienkārši ņemtu ārā to produktu. Tas arī jums ir jāizdomājas. Nu, tā kā nav jēgas turēt kompānijai, tas ir, ziniet, cik tas ir ļoti dārgi, kad produkts sēž uz plauktiņa. Vienkārši tāpat vien, kaut ko gaida. Tā, mums stāstīs kādā brīdī vairāk par paraudziņiem, tie ir iegādājumi vai. Es laikam nesapratu. Par paraudziņiem, kā uzrunāt ar paraudziņiem visiem to. Jā, mums būs arī treinings, es tagad nepateikšu, vai tas būs februārs vai marts, bet mums būs treinings par to arī, kā uzrunāt cilvēkus ar paraudziņiem. Mums vispirms ir jāiziet, ko mēs cenšamies ar jums darīt, mēs visu cenšamies iet pa pareizajiem soļiem. Nevis kaut ko grābt, lai ir, bet tā kā, lai iet kārtīgi, ar ko jāsāk sākumā, kāpēc saraksts ir vajadzīgs. Ja saraksts nav, mums nav jēgas runāt par paraudziņiem vai par kaut kādu social media, ja jums nav saraksts. Jā? Jo tad arī būs tas, ka, ja es pieņemsim arī tagad sākšu ar jums runāt par social media kontentu, visu, ko jūs sāksiet darīt, jūs tikai sāksiet likt social media kontentu, un tad jūs gaidīsiet. Jūs gaidīsiet, ka jūs pamanīs, bet tā tas nestrādā. Jā. Vispār jābūt visu. Sapcīt, Melānī, katru reizi, kad es veicu pasūtījumu, es 2 kastītes ielieku sev iekšā. Pilnīgi visu laiku. Kur Elīza ar saka grī. Nu jā.
Ok, ok. Es nepaskaidro, ko. Tieši tā, ko ar to eļu darīt, kur viņu likt, un bla, bla, bla. Tev tik pasaka, jā, šī ir laba tejas koks, ļoti labs tejas koks. Mana darba kolēģei draudzenei nodarbojas ar dotēru, un man jau ir lietas kursā par dotēru. Tas nekas noteikti. Jā, tas nekas, tas ir pilnīgi, tas nav nekas, jo tas nenozīmē, ka mēs visi daram vienu to pašu, ka mēs visi piedāvājam vienu to pašu, un ka mums visiem ir vērtības viens un tās pašas. Ja? Un cilvēki parasti to jūt. Kam ir vērtība palīdzēt, un kam ir vērtība vienkārši pārdot. Un cik tālu tu ies ar to pārdot. Ja? Jo dotēra pirmām kārtām viņš viss ir pa veselību. Ja nav rezultāti, nebūs ne cilvēks, nebūs ne izaugsme, nekas nebūs. Jo viens cilvēks pamēģina deep blue, viņš jau iesaka kādam citam. Man palīdzēja, manai meitai ir vai manai draudzenei. Tā kā jā, varbūt ir vēl kāds jautājums. Jo es negribu vilkt, cenšos, tāpēc arī prezentācija bija 30 minūšu garumā, šokējoši man. Paldies, Baiba, kad es cenšos. Paldies, Baiba. Bet, jā, ja nav nekādi jautājumi, tad droši vien mēs tiksimies ar jums ceturtdien. Un tad ceturtdien iesim cauri jūsu sarakstiem un sāksim jau uzrunāt jūsu pirmo hot marketu, karsto marketu. Iesim cauri, un tad jau arī būs diskusēs, labi, viss, es sapratu, man ir jāiet. Viss vairs nevar man nāc, cik man vēl pirmā kafija nav bijusi. Tāpēc es jūs mēģināju pasargāt, lai nav tā, ka jo pēc pirmās kafijas parasti tā ir. Viss, čau, forši jums dienu, tiekamies ceturtdien, čau!